Ar smagu traumu lēkāšana pa batutu beigusies 10 gadu vecam zēnam no Limbažu novada. Sarauto kakla saišu dēļ visa vasara būs jāpavada īpašā ierīcē, kas fiksē zēna muguru un kaklu. Ģimene pēc pārdzīvotā aicina citus vecākus izvērtēt riskus, ko rada batutu lietošana. Jo dažas minūtes prieka var maksāt ļoti dārgi. Plašākā ikīnce. Bez palīdzības 10 gadus vecais Krišjānis tagad nevar ne paēst, ne nokāpt pa trepēm. Kūlenis batutā viņa dzīve apmeta kājām gaisā. Es visu laiku metu kūleņus tā salto un tā. Un vienu reizi uzlicu un uz pleciem nolaidos un viss. Māma neatliekamo palīdzību sauca nekavējoties. 10 minūšu laikā pie mājas jau stāvēja NMPD auto. Krišjānis vairs nekustējās. Nevarēju pakustēties. Tā arī slimnīcā visu nakti gulēju. Tā es vispār nevarēju pagriezties. Tā. Par mata tiesu no nāves. Tieši tā pateica ķirurgs, redzot sarautās kakla saites. Šitan arī nav, bet tur ir pišiņi palikuši. Jā, un man palēmējās, kad es šitādā skaties varēju būt ratiņkrāsā vai arī nomiris. Varianti bija ratiņkrēslas. Varianti bija nāve, un trešais variants ir mūsu labākais variants. Tā kā esam dzimuši laimes krekliņā, tie bija arī konkrēti mūsu daktera vārdi. Tagad 3 mēnešus Krišjānim jāpavada šādi smagajā minervas ortozē. Tagad man uz šito mēnesi ir pilnīgi gults režīma. Baigi es nevaru staigāt, vispār spārdīt bumbu nevaru. Es gribēju futbolu visu laiku spēlēt. Es arī gaidīju visu gadu skolā, kad es varēšu peldēt, bet to nesanāca. Cik mēs neesam dzirdējuši, cik traumatiski mēdz būt batuti, un mēs esam nopirkuši, mums jau 18 gadus jau ir vecākā meita lietojusi, un arī 10 gadus Krišjāns bez jebkādām traumām ir lietojis. Un tikai tad, kad ar tevi tas notiek, tikai tad tu saproti to īsto, kā tas viss dzīvē var notikt vienā mirklī, vienā sekundē. Pēc traumas ir izlemts arī batuta liktenis. Kāpnes noņemtas tagad viss? Noņemtas viss, jā. Tas vairs netiek lietots. Labam. Nostiprināsim visu, lai vispār nav lēkājams. Liksim iekšā paralonus mīkstos, šūsim speciāli aizskarus, lampiņas, skaisti vakarā skatīties zvaigznes. Mēs nepārdosim tas, kad ja pārdosim, kaut kā tā pat var notikt. Dido čepu, bez otru čepu, prasīt. Bumbiņu badījām tagad met mamma. Ģimene vēlējās publiski runāt par notikušo tikai tādēļ, lai citi vecāki aizdomātos par batutiem un traumām. Pasargāt gan sevi no visa pārdzīvojuma, gan arī bērnu no tā, ka viņam jāaiziet cauri. Tas bija laikam vienīgais, kāpēc es vispār izlēmu publicēt to. Brīdī, kad Krišjāni ieveda bērnu slimnīcā, tur bija vēl 2 bērni ar traumām, kas gūtas batutos. Viena meitenīte bija izkritusi cauri atsperēm un pārrāvusi kāju. Ārsti teikuši, ka katrs 4. Bērns uz slimnīcu vasarā tiek atvests tieši no batuta. Aiki Incains, Kupču, Latvijas televīzija.